Centrālās statistikas pārvaldes dati liecina, ka bezdarbs samazinās. 2012. Gada 3. ceturksnī darbu meklēja 13,5% no ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem. Tas ir zemākais rādītājs kopš 2008. Gada beigām. Darba tirgu joprojām nopietna problēma ir tā sauktais strukturālais bezdarbs. Daudz darba meklētāju prasmes un zināšanas neatbilst darba devēja vajadzībām. Kvalificētu darba spēku visgrūtāk atrast būvniecības un apstrādes rūpniecības nozarēs strādājošajiem uzņēmumiem. Bezdarba līmenis pamat izglītību iegūšo vidū ir daudz augstāks nekā starp iedzīvotājiem ar augstāko izglītību. Eksperti prognozē, ka nākamā gada laikā darba meklētāju skaits samazināsies zem 10% robežas.